Labi, labi, es skrienu pa malī. Aiz koka mošu. I'm down. Dabu, čels ieskrēja pirmajā mājā un uzreiz dabūja M416. Tur viens bija? Divi. Mašīna brauc no muguras, no muguras mašīna. Kuba, šauj! Nē. Beidzīgs, dzēc. Agvēs, nešāvu viņiem. Nē, vienu izdaunoju, bet es arī esmu. Ai, mani šauj no cita, no stauksu mājā, man liekas, tagad. Brauc virsū. Nu jā, tur ir slikti, tur vēl tie citi šai ieršauj. Lec iekšā, rastīt. Ai, labi. Tā, no kurien šauj tur? Tur ir balvas. No stauksu mājā, man liekas, šauj. Ā, reka pļāvās, tā jau viens, divi. Jā. Viens. Labi. Davai. Davai. Nu, kur vēl ir kāds? Paga, tu viņu nobrauc? Nu, viņš nodauno, ir labi. Lov. Šitiem arī bija ieroču, vai nebija, neatceras. Viņi iespējams nolūtoja tevi. Viņi, jā, viņi tagad skrien lūtoja. Viņi skries celt to savē, jo tev tad jābrauc būs nost. Nē, to jau es nobraucu. Ā, reku skrien pa pļau. Reku skrien pa pļau. Nabaks. Un tagad nobrauc viņu vēlreiz. Tie sargā, kur viņi šauj. Viņi izšaus lodas, viņam nevajadzēja būt daudz. Skaidrs, mums ir DB0. Ajajaj. Ā! Brauc nost. Viņiem lods beidzās, ne? Vajadzētu beigties. O šito tevajam bam. Yes! Vēl viens jūs izskrē. Fuck! Ai, viņš izlēc ārā. Viņš panikā spaida. Viņiem vairs nav ar ko šaut. Bet no jā, tu jau arī vairs te neko neizdarīs. Ā, jā, ā, viņi atkal izkāp. Viņi lūto. Brauc! Yes! Ir daun! Brauc nos. Viņš pats laikam savējo nobrauc. Jā, pats laikam nobrauc beigās. Ā, nē, man trešais kļūt. Tam ir trešā cīvēra, lol. Tagad mutē viņu, mutē. Viņš lūtos. Lūtos. Bļēns, viņš paspēj. O, ir! Ir! Jūs esat pieeja mašīna. Džeksu Indijas, viņam bija jākāp vispār ārā. Gribēja nolūtot laikam tur. Jāmeklē kaut ko vēl nobrauk. Labi, es uzmēķēšu, kamēr brauc. Laikam jā, taisa vēl viens kailēts pus. Šeit daudz to kailētu.